Nogurums sajūta, muskuļu spazmas un krampji, reiboņi un pat slikta duša var būt signāli, ka jums organismā trūkst magnija. Kāpēc magnijs ir tik nozīmīga viela mūsu organismā? Par to mūsu nākamais stāsts. Magnijam cilvēku organismā ir svarīga loma gan normālā šūnu funkcionēšanā un dalīšanās procesā, gan arī enerģētiskajā vielmaiņā. Nu, magnijs nav tikai tas mikroelements, ja, kur mums vienkārši teica, ka vajag viņu dzert, ja, un tad mēs viņu arī dzeram. Ja. Magnijs, ja viņš ir ļoti aktīvi piedalās arī bioķimiskajos procesos un reakcijās, ja, kas notiek mūsu organismā, ja, lai organisms varētu arī pilnvērtīgi arī funkcionēt. Ja. Viņš spēlē lomu arī spiediena regulācijā, ja, un protams, ja tās sūdzības, kas nāk parādoties magnija deficītam, ja, cilvēks izjūt, ja, tā kā uz savas ādas, ja, tā varētu teikt. Pirmām kārtām, ja, tas ir banālie krampji. Ja tie krampji varbūt arī kājās bieži vien, ja tie varbūt arī kaut kādi tiki, ja, kas ir sejā manīti. Tas ir arī banālais nogurums, ja tas ir galvas saps, kas rodās aktīvi, ja ilgstoši kaut ko mācoties vai darot. Faktiski tas ir visi tie simptomi, ja, kas līdzina par to, ka cilvēkiem jau varbūt arī magnija deficīts. Nevienmēr ir iespējams pilnvērtīgi uzņemt magniju ar uzturu, tādēļ to visētāk uzņemt ar uzturu bagātinātāju. Magnēzijuma diasporal 300 direkt un magnēzijuma diasporal 400 ekstra direkt ir uztura bagātinātājs, kas nestur saldinātājus, laktozi un glutēnu. Magnēzijuma diasporal 300 ir patīkama svaiga citronu garša, savukārt magnēzijuma diasporal 400 ekstra direkt ir ar izteiktu apelsīna garšu. Tikai viena paciņa dienā jums sniegs nepieciešamo magnija daudzumu. Man patīk, ja, ka viņam ir dažādas formas, ja, un tieši ja, tā, tā forma, ja, ka šķīst mutē, kur uzreiz caur siekulu dzīdzeriem pilnībā uzsūcās, tas arī ļoti labi man patīk. Te pašā laikā ne visiem cilvēkiem, kuriem ir problēmas, piemēram, ar rīšanu, ja, ne visi var arī norīt tās tabletes. Pieaugušajiem vajadzētu saņemt apmēram 300 līdz 400 mg magnija dienā, lai veicinātu normālu muskuļu, kā arī nervu sistēmas darbību. Magnijs īpaši ieteicams lielu fizisko vai garīgo slodžu laikā – grūtniecēm, sportistiem, pusaudžiem un vecāka gada gājuma cilvēkiem. Magnēzijuma diasporal paciņā esošās granulas ir ērti lietojamas. Tās ieber mutē un bez ūdens uzcēršanas tās izšķīst. Magnēzijuma diasporal produkti satur saudzīgas iedarbības magnija citrātu. Magnija citrāts ir nepieciešams normālai organisma darbībai. Tikai viena paciņa dienā, lai jūsu pašsajūta būtu laba.